Re, viss ēters ir te. Miervalds. Vārds meimurot. Rotaļīgi un atraktīvi, gan vaicājot cilvēkiem uz ielas, gan savus variantus iesūtot virtuāli, pagājušajā rudenī noritēja un valsts svētkos noslēdzās akcija Mans latviskākais vārds, ko rīkoja Latviešu valodas aģentūra. Tagad latviskākie vārdi apkopoti interaktīvā grāmatā, kas jau pavisam drīz tiks izdot arī drukātā veidā. Akcijas rezultātā mēs ieguvām 1360 vārdu. Un tie tātad tika iesūtīti gan no Latvijas, gan arī no daudzām citām pasaules valstīm, tāpēc arī tie iesniegtie vārdi ir pietiekami dažādi, bet grāmatā nav iekļuvuši visi, bet būtībā netika iekļauti tādi vārdi, kas nav absolūti asociējami ar latviešu kultūru. Ieva kā savu latviskāko bija iesniegusi vārdu balts, bet publiskais balsojums notika par desmitniekā iekļuvušajiem. Saule, Brīvība, Jānis, Latvija, Latvietis Latviete, Līgo, Dzimtene, Ozols, Rupmaize un Tēvzeme. Un tad no šiem tad desmit par latviskāko kļuva vārds Rupmaize. Un tam arī Lotte ir veltījusi ļoti skaisti ilustrāciju. Ļoti izbaudīju visus tos vārdus, kas bija grāmatā. Un, jā, man arī bija ļoti laba iespēja, ka es varēju izvēlēties, kurus vārdus es vēlos ilustrēt. Pirmkārt, man gribējās, lai tie tēli ir tādi priecīgi un sirsnīgi, un lai var just, kad kaut kā kas ir darīts ar tādu prieku. Arī abām galvenajām projektu veidotājām neviens vien vārds sagādājis brīnumu. Tas ķeners bija jauns vārds, tad tutenis, jā, man bija diezgan liels atklājums. Es nezinu, kāpēc man laikam visu laiku galvā likās, ka tas ir kartupelis. Tur bija vairāk vārdi, kas bija tāds jaunums, un man liekas, tas ir forši. Es gribētu, lai cilvēki vairāk izmanto tādas vārdas ikdienā. Ar līdzīgu nolūku Latviešu valodas aģentūra izsludinājusi jaunu akciju – izdaiļo valodu. Tajā ik viens, lasītājs Latvijā un pasaulē, aicināts iesūtīt literāros daļdarbos atrastus interesantus un mazāk zināmus vārdus, kas bagātina valodu. Mēs arī tā kā gribam pievērst uzmanību gan šeit lasīšanas kultūras attīstībai, gan arī veicināt cilvēkus tieši lūkoties uz šiem te neparastajiem vārdiem. Pēc es ļoti ceru, ka atsausies arī bērni un viņu vecāki, jo bērniem veltītajos literārajos tekstos arī ir ļoti neparasta valoda. Pagaidām Latviešu valodas aģentūras vietnē pieteikt vien daži vārdi, taču Ieva cer, ka tas ir tikai sākums. Un tad ir viens ir gaudenis. Sērstības un žilbīgs. Žilbīgs ir mans iesniegtais vārdiņš. Nācās pārlasīt Gunara Janovska romānu Saula. Janovska šo vārdu ļoti bieži lieto šajā romānā. Tādās atmiņu ainās, domājot par savu par dzimtenē pavadīto laiku, tad ir žilbīga saule, žilbīga gaisma, žilbīgs sniegs un tam līdzīgi. Iesniegt savus grāmatās nomedītos vārdus varēs līdz pat nākošajiem valsts svētkiem 4. maijā. Jolanta Muižniece, Uģis Jakubāns, Latvijas televīzija.